Хорошо, ты баруна, когда Gribu to dzosceņu informāciju tāda, ka avārija savulaik 7. vai 8. gads, kad uz Rīgas apveceļa saskrējās kravas mašīna ar vilcienu. Un ka tā avārija visticamāk bija inscenēta, jo ātrums viņam bija pārāk neliels, pietiekami mazs, lai nebūtu neviens cietuši, bet pietiekams, lai kā vilcienam rastos bojājumu. Un tas bija par pamatu to līniju slēgt, jo nav ritošais sastāvs. Nevarēja to, kā to motrits vienu vagonu saremontēt. Bet vēl pēc tam neoficiāla informācija liecināja, ka tā motrica tomēr tika saremontēta. Un pēc gada, ka viņa kursēs tā Jelgava un Krustpilpa refunkcionējušo bijušo līniju, dzelceļa dažādu priekšnieku izvedāšanai un saimnieciskām vajadzībām. Jo tur tas viss pasākums bija inscenēts, atceros, kā viņa slēdz. Jo it kā avārija, tur reāli visu dienas tika izsaukt avāriju uz dzelceļu. Un tad nebija ritošies sastāvs, mēnesis gāja autobusu. Un tad pateica, ka neko nevar, un dzelzceļa ieteicīja ciet. Un divus gadus vēlāk izņēma sliedes. Nu jā, bet tas jau ir globāls process. Tas notiek visās valstīs, un Zviedrijā ir nolikvidēts arī vesels tīkls, un tas ir globāli. Viņiem ir lēmums. Es šobrīd man izskrīt tas nosaukums no galvas, kā viņš saucās. Bet, jebkurā gadījumā, jāsakojā pieeja dabai. Ir jābūt, cilvēki jākoncentrē ir pilsētās, ja? Tas nav urbanizācijas, bet kaut kāds līdzīgs nosaukums tur bija. Un mērķtiecīgi, visur jāiznīcina kontakts ar dabu, jāsabāž cilvēki ir tajās koncentrācijas nometnēs pilsētās. Un pēc tam jau ar tām šausmīgajiem pārtikas produktiem tur un visu to dzīvi uz akmeņiem tur jau vienkārši nav nekāda izē, viņi tur tā vai šitā. Labi, šitās atskatījos.